Nu, atstāstīt grāmatu saturu jau nav nekādas jēgas, ja katrs to var izlasīt. Tādēļ es vairāk domāju parunāt par saviem dzīves kruspunktiem. Nu, bibliogrāfisks romāns ir Senču mantojums un lāsts, kur arī esmu daudz ko stāstījis par savu dzimtu, par savu tuviniekiem. Nu, iepazīstoties īsumā, esmu dzimusi 39. gada 13. janvārī uz Krišāņu Valdemāru ielas 36. namā, ja pareizi no mammas stāstīt atceros. Atskrējusi tik ātri, ka pat ātro palīdzību no pagūšu izsaukt. Jau pāris nedēļu vec man aizved uz laukiem pie vecās mammas un viņa brāļa. Uz toreizējā Talsu novada Valgās pagasa dižgriķiem. Mājas atrodas iepretī Abavas rumbai, nu kādu pāris kilometru attālumā varbūt. Tur mēs, priekšā jau bija mani vecākā māsa Māra. Mēs abas augām saskaņā ar dabu, ar dabas ritmiem, ar ikdienas ritmiem. Kopā ar mājiniekiem, ar mājdzīvniekiem, ar mājputniem. Atceros, bija liels zosu bars. Un mēs dabūjām nevienreiz vienu mukt, jo zostēviņš klupa virsū un niknāba. Tāpat bija liels tītari, un tītari tēviņš arī spārnas izplēķis, šņādams nāca man virsū. Nu, galvenokārt, man jau es laikam biju pati mazākā. Nu, kad paaugām, mēs jau sākam piedalīties visādās ikdienas darbos, gājām ganos līdzi, un tad es brīnījos, kāpēc ganos maize nu, garšo pavisam citādi. Un tam man stāstīja, ka tāpēc, ka cīrulis to apdziedājis, tā ir cīruļa maize. Nu, vēl kas man palicis prātā, mājas suns. Suns sēd, es stāvu viņam pretī. Suņa purns un mana seja ir vienā līmenī. Un es spļāvu viņam virsū. Kāpēc es to darīju, es vēl tagad nezinu. Tas suns pastiep ķepu un vienkārši pagrūda manu malā. No asaņaini švīka palikusi deguna vaiga. Nu, protams, es laidu lielo bļāvienu vaļā. Nu, krustājus, kā mēs saucam, dižgriķu saimnieku, viņš bija manai mammai krustājus. Vēl teica, ka dabūs pa pakaļ. Kādēļ gāja suni kot? Kādēļ gāja, nu, kaitināt suni? Nu, viņam bija tāda, vienmēr tāda interesanta teiciena, kas paliek prātā. Nu, piemēram, mēs māsu, kas saka, mēs atradām, nevar būt tāda atrašana. Aizēju noliecāt pakaļ, ko tu paņēmi, kurš būs pazaudējis, tas meklēs. Vai arī, kad šīkstam, vai negribu, vai nevaru. Tāda nevarēšana nevar būt. Nevars ir miris un negribas aizmucis uz Ameriku. Nu, tad mazliet tomēr jāpastās par mājiniekiem, par dižgriķu saimnieku. Vecajam dižgriķim bija trīs meitas un viens dēls. Viena, divas meitas aizbraucējās uz kaimiņu mājām. Mana vecā mamma palika pie brāļa. Brālim sieva Pirmā pasaules kara laikā bēgļa gaitās bija mirusi ar asinssargu. Nu, tā toreiz sauca dizentēriju. Dēls palika grīķos par saimnieku un tad par veco tēvu mazliet. Vecais tēvs kūšanas talkās bija ieklīdis dižgriķos un tur palicis. Nu, vecais tēvs, kā mamma stāstīja, bērnībā, kā rada gabals, bija gājis pie birznieku upīšu mājās ganos. Tad, kad birznieks upīts, nu nebija uz kaut kās pārcēlies. Un tāpēc mamma teica, birznieks upīts ir mūsu radinieks no Baltās ķēves trešajā augumā. Nu, krustēva laikos, ka viņš bija pagasts vecāko, uzcēla lielo pagastnomu.
apakšā bija pagastnama telpas, vienā galā, otrā galā pasts. Augšējā stāvā zālīte ar nelielu skatuvu priekšā. Uz sienām Kārļa Sūņiņa gleznojumi, starp citiem vēl tagad tur ir. Nu, no katram mājām bija jāsūc noteikti skaits šķūts dienas. Tas nozīmē jādod ir zirgs ar pajūgu un vīrs, kas strādāt. Nu, kad ir uzcēluši trīs vainagas pāriem uzlikuši. No Sabiles bija ieradušies kārtībnieki un ugunsdzēsēji pūtēja orķestras. Trīs dienas svinējuši nu, šos pārsvētkus. Nu, Krustāvs to uzskatīja par savu mūžu to lielāko ieguldījumu, ko viņš šoreiz savam pagastam dot. Kad ienāca vācieši, krievi, protams, viņi atsubināja no amata, ienāca vācieši, aicināja atpakaļ, bet Krustāvs pats atteicās. Viņš saka, sadarboties ar valsts iestādēm es nevēlos. Jo tad kā likums jānodod kāds no savējiem, bet par nodevējies kļūt, negribu kļūt. Nu, un viņam bija divi ērzeļi ar cilvsrakstiem, Ojārs Melns kā ogle un Arnis tāds kā gaiši brūns, nu, kā rāda arā brikšotājs, es laidām kājām, baltām kabzaķītēm, baltu zīmi pierē. Nu, kad dibinājās kolhos, to paņēma uz okts kokaudzētavu, to zirgaudzētavu. Nu, un tad, kad viņš laid saviem ērziļiem Sabilē iekšā, jau pa gabalu salkuši žīdiņi lasās, nu noceļa nost. Bīžais griķis braucas, laiž ar saviem ērziļiem iekšā. Nu, Krustāvs ir labi saticis ar visiem, arī ar ebrejiem. Tie viņam vienmēr aicināja savā bodē iepirkties. Nu, viens gan atvainojies. Un teica, aber diese grice, prieks tāver esne dirse, man bikse nav. Nu, esot bijis tāds pauni žīdiņš Strolka, kurš gājas no mājas uz māju ar savu pauniņu piedāvādams sīks precīts un lietiņas. Nu, mamma stāstīja, ka Strolkam vienmēr rokās bijuši, katrā rokā sauc 100. Viņu prasījuši, nu kāpēc tā? Viņš teica, muļķi meiteni, bet tu ko saprot, tā ir laimiekša Anderlem. Tad, kad ienāca vācieši, ebreji jau saprata, kas viņas gaida, un aicināja Krustāvu. Dižais griķi nāc un ņem, ko tu vēlies. Vācieši tikpat atņems visu. Un Krustāvs nav paņēmis ne tik daudz, kā Melns vēsnāka. Pateicis uz svešu nelaimi, viņš iedzīvoties netaisās. Nu, Pauna Žīdiņš ieradās pie Krustāvu lūgties, nu, lai aizrunā pa viņu. Jā, kad bija kāds bija svētku reizes, vai kāda, nu, gulšanas vai vēslu talks, vienalga, Strolka bijis kāds klāt kā likts, vienmēr paēdis, sadzēries, saēdies, turpat salmos vai sienā nokritis, nosnausties. Nu, un tagad Krustāvs ir vēdz jūdzi savu zirgu ratos un brauc pie Sabiles komendanta aizrunāt, jo Strolka teica, viņš taču neko ļaunu nevienam nav nodarījis. Un tad komendants paprasīs, tu pats gribi iet viņa vietā. Nu, tā viss ebrejs saņēma ciet. Un pie Abausa malā iepratī mūsu mājām apšāva. Torīt sievieši vēl dzirdējuši, mainieki dzirdējuši šāviens un kliedzienus. Un es arī torīt atceros. Un man apstrīd, 2,5 gadu vecs bērns nevar neko tādu atcerēties. Bet es skaidri vēl, zinu, es neatrodos uz zemes, bet kādam uz rokām, kāds man turēja. Pretī bija sievieši sejas drūmas nomāktas. Vēl tagad atceros tos vārdus. Ak, Dievs ar Dievs, kas tik nu notiks, kas tikai, kas tik nu būs. Nu, baigs laiks tas bija. Un galvenais, ka šāvēji bija paši latvieši.
pēc tam bija lielījušies, ka izrīkojušies ar jaunajām ebrietēm, žīdeniem pat, mazajiem pat lodi žēlojuši, paķēruši ar skājām un ar galvu pret priedu stumbru, pēc tam nemetuši kopējā bedrē. Nu, tas ir baigi, kā kaut kas tāds var, nu, kā var kaut kas tāds notikt mūsu civilizētajā laikmetā. Nu, jāteic, un kas notiek tagad? Tāpat. Kara laiks mums pagāja samērā mierīgi, jo mēs atradāmies saucamajā Kurzemes katlā. Nu, pamatskola atradās turpat netālu no Dižkriķiem, nu, pa pļauju taisni un nepilnu, apmēram nepilnu kilometru attālumā. Tur bijis novietojusies kāda vācu vienība. Bijis arī neliels lidlauks iekārtots. Es atceros, ka vecā māte, tēva māte, ņēma Māru un mani pie rokas un vēl skatīties, apētīt, kā tā lidmašīna ir. Un tā vācīs dzinis projām, curik, curik, vek, vek, lai lasās projām. Nu, vācu virsnieki nāca uz griķiem uz pirti. Es tik atceros, ka vectēvs teica, ar Dievs, kaut nu tā pārkurinājušā kaut, kaut nu to pirti nenodedzinātu. Virsnieki nāca arī pirdišgriķi saimnieki, dzert ālu, spēliet kārtis. Tad, kad sāka paņemt latviešu leģionā, tēvs ar mātes brāli, nu, tad jau vecāki bija no Rīgas pārcēlušies uz griķiem. Tēvs ar mātes brāli slēpās augšā uz kūts augšs. Vienreiz viņa dienā bija nonākuši lejā, uznāca virsū vācu virsnieks. Un es jau tagad atceros, ka mamma stāvēja viņa priekšā uz ceļiem. Pie vienas rokas Māra, pie otras es un lūdzās vārds, es vairs neatceros. Un vācu virsnieks taču nav nodevis, tikai pieteicis, lai turpmāk ir uzmanīgāk. Būs kāds cits, kurš nu, viņus nodos un saņems viņus ciet kā dezertieris. Nu, kā dezertieriem jau draudēja arī nav uzsots. Pat kara apstākļos ir iespējams saglabāt cilvēcību. Nu, kad karš beidzās, tad ienāca krievi un saņēma visu vīriešu ciet un esotie, nu, bija jābrauc uz Kuldīgus, uz na, to apmetināšanas vietu, liktri uz trim dienām ņemt līdz pārtiku. Un arī es vēl tagad atceros, kā iejūdza melno ērzeli Ragavās, tas bija vēl pavasara laiks, un zaldāts izrāva pistoli un šaugaisā. Ērzels stāvs, kā manās sievieši šausminājās ar Dievs, kautnieki tikai pat neizputien pa ceļu. Nu, atgriezās krustēvs, atgriezās arī manas tēvs un mātes brālis atpakaļ. Vectēvs svētdienās vienmēr svinīgi nolika uz galdas bībeli. Es uz galdas stūru sēdēju blakus un pirkstiņa rādīja, kas tas pabūtiņ, kas tas. Un tā es iemācījos vispirms lasīt vecajā drukā, kur bija tā saucamie čupu bote, pa trīs bote apzīmēja vienu skaņu. Nu, vēlāk lasīt no jaunajā drukā jau es nebija nekādas mākslas. Atceros, nu, pat cik skolā tika izvietota tā vācu nodaļa, tad kaut kādas klases bija iekārtotas pagasmājā. Nu, mūsu ar māsu sauc tagad uz māsa laiks, tā kā būtu iet uz skolu rudenī, sauc mūsu uz pārbaudi. Nu, Māra tur kaut ko skatās, stostās, es tur arī skatos, nu, pagrūšu tā skolotājas man pusi to grāmatu, to ABC. Es teicu, es tā nevaru, man vajag šitā. Un tad viņa pateica, ej mājās un pasaka, ka tev vajadzīgas brilles. Un es brīnos, kā mājinieki neviens neapiedz, ka tam bērnam kaut kas nav kārtībā ar acīm. Un tā es tiku pie pirmajām brillēm. Nu tad, kad karš bija beidzies, pat cik tēvs bija studējis lauksaimniekos,
viņu jau 45. Gada rudenī mēs pārcēlamies uz Vāni, turpat nu, ne tā no Sabils. Un kas sāk dibināties kolhos, tēvam bija kādi 3-4 kolhos viņa pārziņā. No mammas māsīcai arī bija, mēs bijām 5 bērni, mammas māsīcai arī viņas izveda. No mūs Vānei neizveda tādēļ, ka trūka lauksaimniecības speciālisti. Izvešanas rītu, es vēl atceros, 25. Marts manai māsai vārda diena. Ierodamies skolā, tur visi satraukti. Skolotāji sūta mūs visus uz mājām. No māsa vecāka, tā gudrāk, viņa teica, neiesim pa ceļu, bet gar upmalu. Un tā mēs pa upmalu atgriezamies mājās. Mamma jau šūva no palagiem kulītes katram bērnam, kur kaut ko varētu sapakot līdzi. Bet, nu, tā mūs neizved, mēs palikām. Nu, toreiz tie, kur vēl nebija iestājušies kolhosā, dabūja maksāt valsts nodevs, un tās kļuva arvien lielākas. Gan graudus, gan kartupeļus, gan pienu, patūles un aitu vilnu. Un tad dišam griķim, krustāvam, bija pateikts. Viens no čekas darbiniekiem talsos uzdomājas griķis savam tēvam. Tik un tā viņš tur nepaliks, kamēr nav saņēmis ciet, labāk, lai lasās projām. Un viņš ar līdzīgi stanti pārnāca pie mums uz Vāni. Pēc tam Līsīte sāks strādā Sabils augļa dārzeņu kombinātā, un Krustāvs arī aizgāja pie viņas. Un tad sākās mani vecāki lejojumi pa kursiem, pa kolhoziem, sauhoziem, nekur īsti neatrodot paliekamu vietu. Nu, tad, kad dabūja zināt, ka griķis kolhos pārdod par maukstu cenu, tad mamma atpirka savas dzimtās mājas atpakaļ. Nu, un netālu mūsu mājām, arī kad nepilni 3 vai kā kilometri, turpat lejā pār aba vai pār tiltam pretī ir vēģu pansionāts, kur ir galīgi atpalikušie bērni. Nu, tēvs var sāk strādāt par pārvaldnieku, mamma par auklīti, un sanitāri. Nu, varbūt bišķi tomēr tagad drusku saviem vecākiem. Nu, mamma auga vienīgais bērns griķos un tika dēvēt par griķu princesi. Nu, un tad, kad bija jāiet uz skolu, rītos Krustāvs jūtas irgu un ved, turpat drusku vairāk, ar līkumu drusku vairāk pa kilometru uz skolu. Pievakarē brauc atkal pakaļ. Nu, izrutināta un mīlēta, un tad, kad beidz to pamatskolu, aizgājusi Ventspili uz vidusskolu. Taču, kā mainiek teica, naudu vien nevarēja piesūtīt, mācīties neko negribēja, tad Krustāva brālēns paņēma viņu pie sevis. Dižgrīt tika atpirkt atpakaļ no kolhosa. Es sāku iet Sabils vidusskolā. A klasē bija vieni tie sabilnieki, B klasē nu, mēs no laukiem, no apkārtnes. Nu, bijām visi draudzīgi, visi citu pabalstījām. Nu, vidusskolas gados, jāsaka, praktiski es nemaz nemācījos, es tikai nākamā izpildīju mājas darbas, pārkarvēju somu. Es sēdēju vienmēr pirmajā solā, un arī tad reizēm neredzēju, kas uz tāfeles rakstīts ir. Nu, toties es vairāk, nu, skolotais visi izstāstīju, nu, ko tur vairs mājās īpaši mācīties, ir tāpat visi skaidrs. Nu, turējos uz četrniekiem, pieciniekiem, parasti man uz liecības bija pāris četrnieki. Ja es būtu pacentusies, es varbūt būtu varējusi tikt pat tiecerniec, bet, nu, nebija man tāds nolūks. Es labāk tajā laikā lasīju grāmatas, lasīju daudz. Vidusskolas laikos man pat aizliedz mācīties. Un tomēr es pabeidzu vidusskolu un iestājos arī augstskolā. Nu, un mums bija klases audzinātāji Viktorija Melnace, tikko no augstskolas sola.
un mēs viņu tiešām nu, mīlējām un cienījām, un vienmēr saucām mūsu melnacīti. Nu, un kā viņai bija jāvada arī tā saucamās politmācības, sākot uz jaunai nedēļai, pirmā stunda bija politmācības. Nu, vienreiz viņa bija aizkavējusies, nu, mēs paši to tēmu nomadījām. Nē, viņa saka, pēc stundām tomēr ir jāpaliek, un darbs līdz galam jānodara. Nu, mēs ejam visu klasē, skan zvans, viņa nāk, pavēr duris klases tukši, apkopēja tur savu koridoru. Nu, iegāja klasē, iegāja. Iznāca arā? Nu, iznāca. Bet kur palika? Loks vaļā, un mēs nu, caur logu visu aizmukām projām uz abaumā. Nu, palodz bija augsts, puiši mums meitenēm palīdzēja izkāpt ārā. Nu, un tad skolotāji atnāca arī pie mums, tā mēs tās politmācības novadījām. Nu, vēl kāds gadījums no skolas laikiem sākās Staļina atmosferošanas laiki. Klasē pie sienas Staļina bilde. Tāda Edīte Vika, Edīte Glāzer, kas tagad Valmierā dzīvo, nu, noņēma portretu, kad vēl nebija pienācis lēmums noņemt Staļina portretus un krūštēlus. Notika kā liela pratināšana. Mūs atsāja pēc stundām, un skolotāji teica, ātrāk neviens projām neies, kamēr vainīgais atzīsies. Nu, Edīte neatzinās, jo viņa saprata, ka būs nepatikšanas ne jau viņai vien, bet arī vecākiem. Nu, mēs visi sēžam soli rātni, rokas uz soli nolikuši. Paiet 10-15 minūtes, paiet 20, absolūts klusums. Nu, skolotāji saprata, ka tik un tā mēs neviens neko neteiksim. Nu, tad palaid mūsu mājās. Nu, pēc vidusskolas, protams, es zināju jau, ka iešu studēt literatūru un devos iesniegt dokumentus universitātē. Nu, pilsētas centrs man bija pazīstams, māte ar tēvu bieži apmeklēja Baltonāmu, vedot mūsu uz operu un baletu izrādēm. Nu, es atceros izkāpt no autobusu, eju gar operas teātri pāri tiem tiltiņam. Pretī universitāte, pārējai ielai, vienā pusē uzai, otrā pusē uzai. Es domāju, bet kāpēc man jāiet ar līkumu? Un es uzspēros pa augšu, pa taisno, kur tie četri pakāpieni ir. Un vēlāk dzirdēju, ka tā ir slikta pazīme. Tad vai nu universitāti nebeidzot, vai jākļūst par profesoru. Jo tur agrāk pievraukušas karietes, no kurām kāpuši arī profesori. No universitātes tomēr pabeidz, bet pa profesoru es nekļūju, bet universitāte tomēr pabeidz. No 5 gadus nodzīvoju toreizējā Gorki ielā 69 meiteņu kopmītnē, nu, tagad Krišajā Malmāra iela. 4 meitenes, 5 gadus mēs dzīvojam vienā istabā, nu, ēdam no viena katla. Nu, var gandrīz teikt, tuvāks pa māsām bijām. Tāpat gājām mums uz filmām skatīties, apmeklējām moderno dēju kursus un uz praktiskos dēju vakars. Ar varodnieci Ainu Rubīnu mēs mainījāmies kleitām, jo mēs bijām vienā daugumā. Nu, kur nabaga studentiņš, lai pie kādām tur štātiem tiktu. Dziedājām universitātes sieviešu korī, arī, nu, var sakot, studiju gadi. Mums bija jāparaksta, teiksim, sadalē, kur izvēlēties darba vietu. Es vēlējos tikt atpakaļ uz Talsu rajonu, vieta bija Mēšraga vidusskolā pa latviešu lotu skolotāju. Es tik paprasīju, Mēšrags pie jūras, jā, nu es teicu, Mēšrags būs mans. Tā es sāku Mēšragā strādāt. Nu, mēs vēlāk bijām spiesti pārcelties uz Roju, tad strādāja Rojas vidusskolā, bibliotekā, bet nu, dabūja iet arī, protams, aizvietot stundas. Un tas ir attēlots grāmatā Saules stars Asaru Lāsē.
veltīts manai pirmajai mācību pārzinai, Teklai Ceravai, maniem bijušiem kolēģiem un bijušiem audzētņiem. Rakstīts pirmā personā, bet tas ir nevis mans, bet Teklas Ceravas mūžu stāsts. Nu, Šopos ar vēl viņas dēls, bet pie manis atbraucis, toreiz viņš gāja mazākais klasīties tikai. Nu, viņš arī rakstot grāmatu tur pa Mērsragu un atbraucis konsultēties. Un viņa meita, Teklas Ceravas mazmeitiņa, bija ielikusi internetā, ka izlasot šo grāmatu, viņai radies lielāks priekšstats par savu vecmāmiņu, kur viņa nekad mūžā nav redzējusi. Nu, no Mērsraga laikiem palicis prātā, kā mēs ar skolniekiem braucam uz Maskavu uz Oktobra revolūcijas gada dienu. Protams, nekādā tur mēs netikām, ne uz kādu sarkano laukumu, tur viss bija ielēgts. Tikai dzirdējām, ka pa ielām iet smagā tehnika, tā kā rībvien. Nu, nākamā dienā mēs tomēr ierodamies sarkanajā laukumā. Liela gara rinda, mēs nostājamies rindas galā. Uzreiz pienāk viens sīvieti un aicina mūs uz priekšu, jo redz, ka mēs esam grupa, ka mēs neesam tādi tik individuāli apmeklētāji. Nu, un ieeja mauzolejā no aizmugures. Tāda šaura eja, tad ir jāpakāp vairāk pakāpien augšā, kad uzkāp augšā, tad tur ir tas Ļeņina būris, vai kā lai saka, kur Ļeņins guļ iekšā, nu, ka uzkāp augšā, tad Ļeņins tā, nu, tādā augstumā, kā teiksim, gurna augstumā, uz sejas un rokām rožaina gaisma. Tad pa otru pusi jāiet ir apiet gar kāju galvu, gar otru pusi atpakaļ atkal. Nu, nekad es nedomāju, ka tik tū, iznāks man tik tū saskar ar Ļeņinu un Staļinu. Jā, interesanti, es lasīju, ka zem mauzolejā atrodas vesels izbūves, kur ir laboratorijas, kur ir, jā, Ļeņinu vienmēr izģērbjot vakarā un gūdot vannās. Un no rīta atkal apģērbjot. Visgrūtāk esot cīnīties, ja uzmetās zaļā sēnīte. Un tur bija esot arī zem mauzolēja muzejs, kurā savākt ir visādi priekšmeti, ar kuriem cilvēki mēģināja šo te stikla būru sadausīt. Nu, nekas nav izdevies, tur ir āmuri un akmeņi un pat šaujamie un viss kas. Parasti jautā, kā sāk rakstīt? Nu, es atradu vēlāk kaut kādu savas pirmās klases botnīcu, kurā biju rakstījusi kādu pasaku par nosaktu princesi, kur iespundētu pazemsējā priekšā akmens. Atceros tikai trīs reizes jāpiesīt pie akmens, tad akmens pavelsies sāns. Nu, tas tā bērna joki vien ir. Nu, nopietnāk vidusskolas gados. Tā jau es sāku rakstīt dzeju. Divi dzejoļi tika nopublicēti tajā laikā Kandavas rajonā vīzē. Jā, toreiz rajonas apvienoja un dalīja tāpat kā tagad novads. Kandavas rajonas ātri vien pārgāja apakaļ pie tukumu. Nu, nopietnāk, nu, universitātes liekā mūsu puiši, nu, noorganizēja literāro žurnālu. Tur visi arī iesūtīja tur dažus savus darbus. To ātri aizliedza, jo, piemēram, bija sauklis, lai dzīvo lielās Oktobra sociālās revolūcijas pēdējā gada diena. Protams, ka čekā arī nesēdēja muļķi un saprati, kas ir domāts ar to pēdējo gada dienu. Nu, puišiem bija diezgan lielas nepatikšanas, bet nu, kaut kas vajag izkļūt sauri. Nu, un tad, kad Mērsagā jau strādāja, sūtīja dzējos uz Talsu avīzi, tur mani sūtīja, tikko Jānim Dimantam bija iznācis dzējoļa krājums, sūtīja pie viņa konsultēties. Nu, es pa telefonu piesakos, viņš strādāja kara komisārijātā. Nu, es ierodos, viņš iznāk no kabineta un pateica, es jūs pieņemt nevaru. Redziet, mani jāstrādā. No ko es apgrienos un gāju projām? Esūtīju uz padomu Latvijas sievieti, arī Elksnē pāris dzējoļas, viņi tos nopublicēja. Pēc tam sāk publicēt arī Talsos. Nu, pirmais jau bija pirmais dzējoļu krājums. Jā, pirms tam jau bija
jau bija jauno autoru seminārs. Atceros, kā Zigmunds Kuiņš teica, jūs varat uzrakstīt nezin cik gudru grāmatu, bet kā jūs piespiedīsiet, lai cilvēki to izlasa? Tikai interesējot, intriģējot, un intriģi jāsaglabā līdz darba beigām, citādi lasītājiem kļūs garlaicīgi, un viņš nelasīs tālāk to grāmatu. Bija arī neretā jaunatnes radošajā tajā nometnē. Tur bija arī mani kursa biedrene Solveiga Lelsberga, vēlākā tulkotāja no zviedru valodas. Un viņi ir saņēmusi arī zviedru valdības apbalvojumu par to. Bija mākslinieki, bija komponisti, atceros Maija Tabaka bija no komponistiem, Pēters Plakides un Juris Karlsons, tagadējais mūzikas akadēmijas rektors. Nu, mana māsa visu mūžu, jaunā vecākā māsa visu mūžu nostrādājas pa grāmatvedi. Un bija periods, ka viņa piestrādāja mūzikas fondā par grāmatvedi. Nu, un tur jau apgrozījās mūziķi un komponisti un arī Juris Karlsons. Un viņš zināja, ka man ir, ka es rakstu ceļu un bija teicis māsai tā. Ja tavam, viņa vilks sūgs kucītei bija atskrējuši kucēnu, un te viņš teica tā, ja tava māsa paņems vienu kucēnu, es viņai komponēšu vienu dziesmu. Nu, un tā es tiku pie pirmā vilku suņa Argo, tikām pie kopējas dziesmas. Nu, tā dziesma teiks ir ļoti vienkārši. Lai ko arī kādreiz limieti, ticiet draugi, tas ir daudz. Piedzim tieši tajā zemē, ko pa savu zemi sauc. Ieaug tieši tajā mālā, kur no spēks svēdras klāt. Stārķi mācās ceļam tālam, ligzās spārnas stiprināt. Ne jau katrs mieši nīstams, kas par mežu brāzams iet, uztverit zaros vēju īsto, kurā stāvs kā stīga cied. Lai ko arī kādreiz klaidā, ticiet draugi, tas ir daudz, dzīvo tajā, tieši tajā laikā, ko par savu laiku sauc. Tik izslibināts vissavienības patriotisko dziesmu konkurs, un Juris Karlsons šo dziesmu bija iesūtījis. Protams, teksts bija jātulkā krieviski, kas tur bija un kā tur bija, nav nejausmas, bet brīnums bija tas, ka mūsu dziesma izpelnējās pirmo vietu. Konkursa noslēgums bija paredzēts Viļņā, bet Jurim Karlsonam toreiz no komponistu savienības bija jāierodās kādā tur no, Vidusāzijas republikā uz turienes to mūziķa kongresu, un viņš netika, un tad bija sprieduši, nu, ko te autori vieni paši jau nesūtīs. Jo dziesmā ir galvenais ir mūzika, ne jau autors. Un tā man nekāda pierādījuma nav par to. Un vai Jurim Karlsonam kaut kā tur atnāca no Viļņas, tik sīkas, nezinu. Nu, vēlāk šo dziesmu Oļģers Grāvels valsts svētkos ir dziedājis no operas skatūs. Man nav laimējies to dzirdēt. Nu, vēl tāds nu, neticams gadījums, kad var uzrakstīt 50 un vairāk dziesmas, bet kaut kā uzreiz izsitās varbūt tikai viena. Nu, un tāds ir svetelis. Nešaujiet mājas pievārtē putnes, svetelu nešaujiet. Zaļa un spiritism svēteļa spārna, augu vasaru zemes ied. Un beigās zemes lodu paņemiet plaukstās, svēties spārnu to palieciet ar ķiģeļu mūziku. Nu, vēlāk man prasīja, kāda sadarbība ar ķiģeļu, es teicu, nu nekāda. Diemžēl varbūt būtu izveidojusies kāda, diemžēl viņš jau ātri kādā miglainā naktī, nu, atsakot ar savu mašīnu, uzsitās. Jā, nu, pirmais dzejoļa krājums bija tapis, jūras noburtais. Noburiet mani par priedi šeit krastā, zviņaini stāvu, mezglotam rokām, sīkst un stiegru. Stāvēšu koka sarotu mūžu, turēšu pie jūras vējainās debesis pārījums spriegi. Iesniedz dzejoļu krājumu izdevniecībā liesma.
Toreiz visi jaunie ceļoju krājumi gāja caur sirbāžu rokām. No aizbraust, tad painteresēties. Viņš paņemtu mani ceļoju krājumu šķirsti. Nu jā, un tā jau. Nu. Es klausos. Es domāju, redzi mani slikta, bet dzirdi, tad mani labi, neko nesaprot. Sapratu tikai pēdējo. Atbrauciet pēc gada, ierodos pēc gada, atkal tas pats. Es teicu, man nervi vairs netur, dodiet manu krājumu atpakaļ. Viņš teica, redziet, es jau nevaru jums sadot, mums gatavojas remontam. Un tiešām tie plaukti bija sastumti telpas vidū. Nu, Rojas vidusskolā, tajā laikā bija direktors Pēteris Skrupskis. Viņam patika organizēt tikšanos ar rakstniekiem, mākslinieku plenēris, kur pēc tam varēja glāzes ne tikai apskatīt, bet arī nopirkt. Tik uzaicināts Valdis Rūja, un neatceros, kur vēl tur tie rakstnieki. Nu, direktors bija prasījis, kāpēc Intrai nenāk ārā tas ceļoju krājums. Un viņš man prasa, kas jums ir to sirmbārdi. Es teicu, nekas, ne jā, ne malns, ne balts. Vēlāk dzirdēju, ka sirmbārdiem visi tie pirmie ceļoju krājumi iet savu restorānu. Nu, kā es sievieti būdām, var aicināt viņu uz restorānu. Nu, te Valdis Rūja paņēma šo ceļoju krājumu savā ziņā un ieraudzīt vienu skaismu. Pie otrā ceļoju krājuma nekādi netika gāja gadi. Nu, brauc arī no tās partijas un izpildu komitejas, tur cik neviesojās Rojā, arī no čekas. Un tā viens čekas pārstāvis sadzēries bija manam vīram teicis, tavai sievai var neiznākt neviens darbs, jo viņas vecāki un viņas brāļi ir melnā sarakstā. Viņi ir pretvalstiski noskaņoti. Un pat cik neuzstājas ar ieročiem rokā, tā viņas neaiztiek. Nu, tā arī bija pagāja kādu 10 gadu līdz atmodas laikam, ka man arī nekas neprādījās. Kaut gan bija uzrakstīts romānu cikls Skarbajā krastā ar 7 romāniem. Par tiem darbiem, kāpēc man tālāk neiznāca, vai ne, iesūtīju otru ceļoju krājumu. Jau bija ielikts tajā sarakstā grāmatnīca, man rādīja, sākās nākamais gads. Mans vārds un uzvārds pazudis, ilgas bērs dzīvoja krājumas ieliks manā vietā. Iesūtīja tās krājuma. Dzējums ir spēcīgāk pa prozu. Savukārt, tā kaut kā runā pa dzēju, proza jums ir spēcīgāk. Un tā. Nu, nekur neuz priekšu, neuz atpakaļ. Tad es mēģināju sistēst caura konkursiem. Radiofons izsludināja patriotiskās dzējas konkursu. Nu, toreiz tā patriotiskā dzēja skanēja un tika drukāt visos valsts svētkos. Un kādi stūpi pantiņu palikuši prātā, piemēram. Ar vienu lielāku ap tevi saime, tavs karoks ceļu rāda liesmodams, kur aizsāksies reiz lielā ļauža laime, kur pacelsies reiz dižais tautas nams. Nu, tā laime tā arī neiesākās, un tas dižais tautas nams ar brīkšu ņēma un sabruka. Kādas ceļojas tur vairs īsti neatceros iesūtīja, nu, zinu tikai vienu no tiem. Paskatieties, visās kartēs mana zeme šūpulītas, jūras vēja iešūpotu, jūras viļņu ieejātu, cauri vasarīgiem rītiem, cauri senām rakstazintīm, cauri valodām un dainām šūpot tautas dvēselīti. Nu, toreiz radiofonā par literatūras daļas vadītājs strādāja mans kursa biedrs Rens Atbīndiņš, un viņš stāsta, redz tad no Rojas ienākusi aploksni, skatās teksti rakstīt uz Optimas. Toreiz lieja brīdā, ka pāris gadus dzīvoja Rojā. No Rojas tas mežsargs Skroderis bija no sievas jau šķīries, un lieja brīdā bija ieradusies Rojā ar kādu tur no filmēšanas grupu, un tā viņi sapazinušies. Vēlāk viņi pārcēlās uz Siguldas Nacionālo parku, nu, un tālāk, ko jūs varat zināt, tā traģēdija ir viņas vīra. Un tā, nu, tā tad...
kas citur no rojas sūtīt brīdak. Nu, un kā nedos brīdakai prēmiju? Nu, pirmo, ne, nu, otro. Un toreiz bija modē, kad prēmijas neizdeva naudā, bet graudā. Nu, un kādā vērtīgā mantā. Nu, un tā, es tiku pie šīs kaklarotas. Mākslinieca, lietuviešu mākslinieca darināts. Nu, pie tā ikdienas starp, jo tā nav piederīga, bet es gribēju vienkārši jums parādīt, lai jūs redzētu, jo mākslinieci ir pelnījusi, lai šo viņas darbu varētu apskatīt un varētu novērtēt. Un lai tā nestāvētu tikai manas grāmatu plauktas sekcijas tur atvilknē. Nu, tad bija stāsts konkursa atkal radiofonā. Iesūtīja veselu stāstu ciklu Zemdegu gadskārtas. Tika novērtēts un izvirzīts uz pirmo grāmatu, pirmo prozas grāmatu. Visi pirmās prozas grāmatas gāja caur Regīnas ezeras rokām. Nu, Regīna ezeru uzrakstīja iznīcinošu recenziju, protams, ka mana grāmata netika publicēta, toties parādījās viņas Zemdegas. Un es sapratu, ka mans stāsts krājums ir nozāģēts pašā saknē, jo kurš man vairs ļaus izdot stāsts krājumu Zemdegu gadskārtas. Nu, tas tāds nepretenzots stāstīja, ka viena jauna žurnāliste apraksta, tieksim, savas dzimtās puses tur cilvēkus dzimtas. Regīna ezera šo tēmu paņēma dziļāk. Viņa parādīja, ka zemdegs tās ir tas, kas deg cilvēku zemapziņā. Nu, tā tad nekā atkal. Nu, to stāstu es vēlāk ievietoju citās nu, darbos, piemēram, Mēža sonātē, tur tas eklē iecirstais krusts, lielākā daļa arī te septiņa romāna ciklā Skarbajā krastā. Tālāk. Mešainības ministrija izsludināja konkursu par romāniem un gariem stāstiem. Es iesniedzu garo stāstu Meža sonāte. Skaidrītai Kaldupei bija Meža mozaīkas. Abas mēs dalījām pirmo un otro vietu, jo abām bija vienāds punktu skaits. Akal Regīna ezera bija uzrakstījusi iznīcinošu recenziju, un tā redaktora, tagad es vēl atceros, tā stāv man pretties, laikam sašļūk. Viņa saka, nu jums jau tas nav jāņem vērā, tā jau tikai recenzija. Ja jūs gribat, varat piekrīst, ja nē. Bet žūrijas komisijas un kāpēc uz konkursiem, tad autoru vārds un uzvārds jāiesniedz slētā ploksnē. Un tad, kad piešķirts vietas, tad var aploksnes vaļā un protokolē. Nu, un šoreiz pat arī čeka vairs neko nevarēja iebilst, jo pret žūrijas komisijas lēmumu protokolu nu, nebija iemesls uzstāties. Tā es tiku pie Meža sonātēm. Tad izdevniecība Avots izsludināja dokumentālo darbu konkursu. Nu, es paņēmu tēmu par roju un Rojas Zvainieku kolhoz banga ilgadīgo priekšsādātāju Miķeli Lismentu, kā satikās ciems ar cilvēku. Tā no šīs mazās necilās grāmatiņas izauga vesels septiņa romāna cikls Skarbajā krastā. Sākot jau ar barona laikiem, biedzot ar būstienām. Nu, tad, kad sākās jaunie laika, atmodas laika, tad arī mans otrais krājums tika nodrukāts Ulda Ausekļa izdevniecībā Garā pupa. Nu, sīkāk pa visu stāstīt nebūs gala, tam mēs ne pie kāda gala netiksim. Nu, vienīgi jāsaka tā, kad Rojā savā mājā es jūtos labi, ejot no autobusu vai veikalu, kā pagriežos no aksīles uz savu mazo sūnieliņu, tad pārņem tāds klusums un miers, ka liekas, ka
dievazotē. Mēs speciāli izvēlējāmies tādu klusu nostūri, kur pretī nebūtu mājas, bet birzīt un mešs. Nu, pavasaros man patīk skatīties, kā bērziem veidojas tāda kā zaļa migliņa, kas sāk plaukt pirmās lapas. Nu, pirmās zagosas parasti aprīļa beigās jau sāk kūkot. Nu, šogad 3. maijā tikai. Nu, silpo mežstras, dūdo mežu palodītis un tur tiešām jūtos kā savs pasaules vidū. Tāds ir arī viens grāmata, viens dzīvoļu krājuma nosaukums. Nu, otrais krājums ir piemērs vējos, pie jūras vējos. Mare, kurš lībiešu valodā, nozīmē jūra. Zem baltas saules, zem zauga zibens, mierā un nemierā vienādi skarba zils mana piemēra. Zils jūras vēji, zils mežu masīvi, pāriskrien vēji, dzēdri un pasīvi, paskopa zeme, pasiegsta ļaudas un beigās. Silas mana piemēra jūrēs plaukstas, kūģi un ļaudis ar pasaules atbalso, pasaules vēji piekrastē atbalso, zem baltas saules, zem zaugas zimens, mierā un nemierā vienīgi vienādi to silas mana piemēra. Nu, nākamais ir laika zīmes, kad nākamais krājums, dek pierē man zīme, kur tur ievilts laiks, bet tas ir mans laiks, jo cits man nav dots. Mans nabag nodzītais kumeļš, manas sirds visiņu un gods. Ar aizlaustiem spārniem, pretrum mokām, kas atvilc liedz, ar aizlaustiem spārniem, kas pēc debesīm kliedz, bet tas ir mans liktenis bargais, manu mūžu paslēmi. Manas dzīvības avots ir cits vairs nav lemts, ka es pierēma laika zīmes, deg sirds uz cilvēces altāra. Veidoju krājumu, man krējuma veidot 5 nodaļas ar vienu ierodzējoli. Pirmā krājumā jūras nobūtēs ir tikai 3 nodaļas. Toreiz viss gāja caur nu, cenzūru, atnāca izteiksmīgs paziņojums, izteiksmīga rekomendācija. 1200 jautājumzīm, domazīm, 1000. Tātad pat rindas bija pārskaitījuši. Pirmie krājumi nedrīkstēja pārsniegt 1000 rindu. Nu, un tad to beigas vienkārši atmeta nost, un pēc tam, nu, es tos dzīvojus izmantoju, protams, citos krājumos. Nu, nākamais krājums. Cauri varavīksnes vārtiem, tur savukārt ir 7 nodaļas, jo varavīksnē 7 krāsas, un tad pāris vārdas par tagad iznākušo dzīvoļu krājumu. Man viena mūža nepietiek, kāpēc tās nosaukums? Nu, tāpēc, ka tiešām mums nepietiek viena mūža. Mēs cenšamies paplašināt savus eksistences robežus, vienalga vai caur televīziju, caur internetu, ejam uz teātriem, kur aktieri izdzīvo citas dzīves, rakstniektās izdzīvo grāmatās, lasītāji jūtot līdzi nu, saviem varoņiem. Nu, varbūt nu, dažs dzīvojas rīt un vakara pusē. No rīta kā strautiņš, biegli un raites dodos ceļā. Rūdziņām sīkām, tiercēm un tiercītēm rodu sev ceļu. Un gulni pildās, un ūdens augstāk un augstāk ceļas. Un aiznes līdzi daudz no tā, ko sastopu ceļā. Pret vakara pusi jau smagi un grūti savus ūdeņus veļu. Rīta pusi jau atkal, kā strautiņš aiztaku ceļā. Cik tad jums ir tās grāmatas? Visas kopā gan dzeja, gan romāni? No 52 tagad ir iznākuši. 3 gaida savu listošanu. Jā, vēl par izdevniecību pārsavārdus gribēju pateikt. Dzīvē gadās tādas interesantas sagadīšanās. Man brāļa sieva bija Solvita. Nu, un izdevniecības, jā, nu jau jāteic bija, izdevniecība Solvita, nu kā, lai es tajā neiemaldos, nu nepainteresējos, kas tā ir izdevniecība. Un tā sākās mūsu sadarbība ar izdevniecības direktoru Veroniku Lāci, laikmetkrustu
kruspunktos. Tā laikam bija 3 tā grāmata. Man vien mūži nepietiek, 3 pirmā, kas iznākus bijis nu, izdevniecībā. Nu, un gribas atzīmēt arī mākslinieci Ēriku Tomsoni, jo man patīk viņas vāki. Tie ir tā kā mākslas fotogrāfijas kā gleznas. Nu, nepatīk uz vākiem visādi tur krās, plankuma līnijas, kaut kādi ķiņķieziņi, kas neko īpaši neizsaka. Tādēļ esam pateicīgi Veronikai Lāsei un Ērikai Tomsonai par šim grāmatām, kas izdodas. Nu, 3 gaida 2 romānu, viens dzīvoja krājums vēl gaida savu izdošanu. Ir kādi viņi arī vēl jautājumi? Vairāk ir iztēle vai vairāk ir dzīve? Man liekas, ka dzīve. Jā, jo ļoti reāli. Nu, jā, jā, jā. Parasti mani prasījuši, no kurienes rodas te sižeti. Nu, jā. Tas jautājums. Nezinu, uzrodās. Tad, kad rakstu kārtējo darbu, man liekas, nu ir viss vairāk, nezinu, itin neko. Pilnīgs tukšums. Tukš kā jūra līdz apvārsnim. Bet tad parādās kāds kuģemasts, parādās kāda būra. Un sižets atkal jauns sižets atkal aizsākās. Un citreiz neesam vēl vienu darbu pabeigus, kad jau pāris sižeti jau gaida savu kā. Bibliotekas vārdā vēlos jums pateikt sirsnīgi paldies. Tur ir krūzītē Rīgas centrālās bibliotekas logotipu, lai ziemas vakaros jums ir iedvesma rakstīt vēl tikpat daudz romānus, dzejoļus un stāstus. Sirsnīgi paldies. Paldies jums. Vēlos jums pateikt lielu paldies. Skaisti. Un noteikti liels paldies arī bibliotekai, kas ar mums veidoja sadarbību. Jums arī noskaidrotu. Paldies. Es arī gribu pasniegt to, kas jau uz galda, un milzīgu paldies pateikt rakstniece. Es tiešām daudz grāmatas esmu lasījusi, un man skarbajā krastā tās 7 grāmatas tiešām. Tās laikam arī mans lielākais devums savai tautai un savai tēvzemei. Vienreizē. Paldies jums. Jā.